Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļa Pāvila vēstulē romiešiem 11. Nodaļā no 33. Līdz 36. Pantam. Pāvils raksta: kāds Dieva bagātības un gudrības un atziņas dziļums, cik neizprotamas ir viņa tiesas un neizdibināmi ir viņa ceļi. Kas gan ir izzinājis Kunga prātu, kas viņam ir bijis padomdevējs, kas viņam jebkad ko ir devis, ka viņam būtu jāatlīdzina. Jo no viņa un caur viņu un uz viņu ir viss. Viņam ir gods mūžīgi. Āmen. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Lūk, lasu, kā apustulis Pāvils slavē Dievu un domāju, kam būtu jānotiek mūsu parasto cilvēku dzīvēs, lai arī mēs tikpat pārliecinoši un no sirds varētu pateikties, slavēt un apbrīnot Dievu gudrību. Lielais vairums cilvēku, ja arī kādreiz aizdomājas par Dieva eksistenci, tad savā attieksmē pret šo jautājumu ir visnotaļ neitrāli, distancēti. Varētu varbūt pat sacīt, nu mazliet piesardzīgi. Var jau būt, ka Dievs arī ir, taču es lieku mierā viņu, un ceru, ka viņš liks mierā arī mani. Tas gan nav parasti uz ilgu laiku šāda attieksme. Emocijas sāk parādīties mūsos. Emocijas sāk parādīties brīžos, kad dažādu iemeslu dēļ vairs nespējam tikt galā ar dzīves izaicinājumiem. Nespējam atrisināt konkrētus uzdevumus, nespējam pārvarēt noteiktus šķēršļus, nespējam sasniegt nospraustos mērķus, tad mēs vairs neesam tik neitrāli. Tādās reizēs mēs parasti cenšamies izmantot visu savu prasmju arsenālu un iesaistīt visu sev pieejamos resursus. Un skaidrs, jo labākas mūsu prasmes un lielāki mūsu resursi, jo lielāka iespējamība ietekmēt notikumus sev vēlamajā virzienā un sasniegt vajadzīgo rezultātu. Pragmatiski raugoties, tieši tādēļ, tāpēc arī ir vajadzīga izglītība, tāpēc vajadzīga nauda, draugi, sakari, vara, un tam līdzīgas lietas. Un tieši šī paša pragmatiskā iemesla dēļ cilvēki vienā brīdī arī nonāk līdz atziņai par Dieva eksistenci. Jo, kā jau sacīts, agri vai vēlu, mēs piedzīvojam, ka ar savām prasmēm, ar savu resursu nepietiek. Un tad lūk reiz dzirdējis runas par Dievu, cilvēks piepieši aizdomājis, ka varbūt viņš varētu palīdzēt atrisināt manas problēmas. Un tad tā uzmanīgi, caur draugiem, caur paziņām, caur internetu, tiek noskaidrots, kas tad būtu jādara, kas būtu nepieciešams, lai iegūtu
Dieva uzmanību un viņa labvēlību. Varbūt jānokristās, jāiesvētās, varbūt jāsāk apmeklēt dievkalpojumi, varbūt jālasa Bībele, jāskaita lūkšanas, jāgavē, jāziedo kādu lielāku naudas summu. Padomi visticamāk būs daudzi un dažādi. Atkarīgs no tiem cilvēkiem, kuriem mēs to jautājam. Jo nopietnāka mūsu problēma vai izvirzītie mērķi, jo lielāka apņemšanās darīt visu nepieciešamo. Galu galā par Dievu tiek runāts, ka viņš esot visvarens. Līdz ar to, ja manā rīcībā būtu šāds resurs, nekas vairs nav neiespējams. Un vai tad arī Bībelē nevar lasīt tieši to pašu? Eņģēls Gabriēls taču reiz sacīja Marijai, Dievam nekas nav neiespējams. Pats Jēzus sacīja mācekļiem, visu, ko vien savās lūkšanās jūs ticībā lūksiet, jūs saņemsiet. Un vēl konkrētāk, paties es jums saku, ko vien jūs tēvam manā vārdā lūksiet, viņš jums dos. Tad nu atliek tikt tuvāk Dievam, atliek tikai ticēt, atliek tikai iemācīties lūgt Jēzus vārdā un skat, viss notiks tieši tā, kā cilvēks ir vēlējies. Jo tieši tāds taču ir apsolījums, vai ne? Un turpmāk brīžos, kad cilvēks netiks galā ar dzīves izaicinājumiem, nespēs atrisināt konkrētus uzdevumus, pārvarēt noteiktus šķēršļus, sasniegt nospraustos mērķus, viņš vērsīsies pie Dieva, zinādams, ka viņa rīcībā nu ir bezgalīgs resurss un iespējas. Un te mēs nonākam pie šīs skaistās apustuļa Pāvila atziņas, kāds Dieva bagātības un gudrības un atziņas dziļums, cik neizprotamas ir viņa tiesas un neizdibināmi ir viņa ceļi. Cilvēks varētu sacīt, nu man pašam neienāktu prātā, man pašam neizdotos, bet Dievs tiešām var visu. Cilvēks ir gatavs slavēt, pateikties un apbrīnot Dievu gudrību. Tā tas kādu brīdi turpinās. Šāda veida ticība, es sacītu šāda veida eiforija. Ja pirms tam cilvēkam uz brīdi likās, ka viss ir pagalam, viss ir sabrucis, ka viņš vairs nespēja tikt galā ar savu dzīvi, tad tagad ir gluži vai iegūt otrā elpa. Atkal ir atpakaļ tā vecā labā izjūta, ka dzīve ir skaista, ka viss ir iespējams, ka cilvēks visu kontrolē. Nu labi, ne es, bet Dievs. Bet viņš jau galu galā tāpat ir manā pusē un dara vajadzīgās lietas. Eiforija turpinās līdz laikam, kad sāk notikt nepatīkamais. Cilvēks kaut ko ir ieplānojis. Iepriekšējā pieredze saka, ka uz sevi vien paļauties nevajadzētu, tad nu droši paliek drošs cilvēks savās iecerēs iesaist arī Dievu, piesakot aizlūgumu, atnākot uz dievkalpojumu, noziedojot kādu lielāku naudas summu, vienalga. Ticībā un paļāvībā gaida vēlamo rezultātu, bet nekas nenotiek. Un nevis vienkārši nekas nenotiek, bet notiek pilnīgi citādāk. Notiek nepieņemami citādāk. Ar visu to, ka es lūdzu, ar visu to, ka es ziedoju, ar visu to, ko es darīju, notiek nepieņemami. Un te nu man ir aizdomas, ka vēl pāris šādas reizes
vēl pāri šādas pieredzes. Un cilvēks nespēs līdz ar apustuli Pāvilu līdzdalīt savu prieku un sajūsmu par Dieva gudrību. Jo līdz šim cilvēks, pats to neapzinādamies, Dievu bija uzlūkojis tikai kā papildus resursu dzīves kontrolēšanai. Un kad nu tas kontrolēšanas rīks vairs nedarbojas saskaņā ar maniem uzstādījumiem, kad pat ar Dieva iesaistīšanu lietas nenotiek tā, kā gribētos, ir liela vilšanās. Un cilvēks piedzīvo savu kārtējo eksistenciālo krīzi, kas iespējams ir pat vēl dziļāka nekā visas iepriekšējās. Jo šoreiz ir sabrukuši priekšstati ne tikai par sevi, par savu varēšanu vai līdz cilvēkiem, bet arī par to, kas vienā brīdī tika uzskatīts par absolūti nemainīgu, par Dievu. Te vietā būtu atgādinājums, ka Dievs gan ir nemainīgs, taču mūsu priekšstati par viņu tādi nav. Tuvošanās aizvien dziļākai izpratnei un autentiskākai pieredzei par to, kāds ir Dievs, tas ir visas mūsu dzīves uzdevums. Ar visām tām pieredzēm, kas mums dzīvē ir. Bet atgriezīsimies atpakaļ pie apustuļa Pāvila. Kādēļ viņš spēja sacīt tik skaļus, slavinošus un pateicības pilnus vārdus par Dievu? Vai tādēļ, ka apustuļa pieredzē Dievs vienmēr bija darījis visu, lai apmierinātu Pāvila vajadzības un vēlmes? Ja esam lasījuši jauno derību, tad zinām, ka tā nav. Rakstīdams šo vēstuli romiešiem, Pāvils jau sen bija zaudējis ilūzijas un iedomas, ka visam šajā pasaulē ir jānotiek tā, kā cilvēks to vēlas. Kādu ilgu laiku, patiesībā lielāko daļu savas dzīves, Pāvils gan tieši tā bija domājis, un saskaņā ar šādu pārliecību arī bija dzīvojis. Un kad lietas nenotika, tā kā viņš bija iecerējis, viņš darbojās vēl intensīvāk, viņš rīkojās vēl neatlaidīgāk, ja nepieciešams pārkāpdams citu cilvēku, brīvības un dažkārt arī pat dzīvības un nāves robežas, līdz viņš tomēr panāca savu. Un viņam likās, ka Dievs ir kopā ar viņu. Bet tad mēs zinām, viņa pieredzē notika dramatisks pavērsiens. Viņš piedzīvoja Kristus iekļaujošo beznosacījumu mīlestību. Viņa paša centieni noregulēt visu pēc savas saprašanas saskārās ar tādu pretestību, kuru viņš nespēja pārvarēt un salauzt. Viņš varēja nogalināt kristiešus, kurus viņš vajāja. Taču nāves draudi nespēja šos cilvēkus iebiedēt. Nāve nespēja izmainīt vai atcelt šo cilvēku mīlestību un labvēlību. Un to viņš nekādi nevarēja saprast. Tieši šī neparasti spēcīgā mīlestība, kuru viņš izjūta arī attiecībā uz sevi, garīgā nozīmē atvēra Pāvila saprašanu, ka lietas nevienmēr notiek tā, kā vēlamies. Bet tas nekas. Arī pat tad dzīvi joprojām kopumā var vērtēt kā labu un svētīgu. Jo, lai arī nevienmēr Dievs piepilda mūsu vēlmes,
Viņš vienmēr ir klātesošs, lai mūs iedrošinātu un atbalstītu mūsu centienus dzīvot jēgpilnu un mīlestības piepildītu dzīvi. Pāvila pieredzē bija viss iespējamais cilvēcisko pārdzīvojumu spektrs, sākot ar triumfu un uzvarām, un beidzot ar kaunu un sakāvēm, nemaz nerunājot par dažādu veidu fiziskiem pārbaudījumiem un ciešanām. Pāvila spēja pateikties un slavēt Dievu nekāda nebija saistīta ar ārējām norisēm viņa dzīvē. Atziņa, ka viss ir no Dieva, ka no viņa un caur viņu un uz viņu ir viss, viņam ir gods mūžīgi. Šī atziņa bija apustuļa ticības, jeb attieksmes pret dzīvi jautājums. Nevis norises viņa dzīvē, bet attieksme pret tām bija pamatā viņa pateicībai un slavēšanai. Apustulis beidzot bija sapratis, ka mēs paši visai maz, ko šajā pasaulē varam prognozēt un kontrolēt. Lietas, dzīve vienkārši notiek. Protams, kaut kādos nosacīti mazos mērogos mēs spējam gan paredzēt, gan kontrolēt, gan ietekmēt, bet tādos mazos, mazītiņos mērogos. Taču ļoti bieži, pašiem to neapzinoties, mēs arī dzīvojam diezgan lielās ilūzijās par saviem panākumiem un par savām spējām. Mēs iedomājamies par sevi vairāk, nekā ir patiesībā. Un tas ir tāds subjektīvas perspektīvas rezultāts, ka mēs tā no savas perspektīvas raugāmies uz dzīvi un neredzam plašāk. Ir kāda interesanta dokumentāla filma ar nosaukumu Sistēma, kura pēta cilvēka izpratni par nejaušībām un par visādām iespējamībām. Nu, kā mēs, vai mēs izprotam nejaušības un iespējamības? Un šajā dokumentālajā filmā iluzionists Derens Brauns apgalvo, ka ir atklājis sistēmu, ar kuras palīdzību viņš varot prognozēt un līdz ar to uzvarēt jebkuras derības. Ka viņš varot jebko noprognozēt, jebkuras nejaušības, jebkuras iespējamības. Un vienā brīdī tās filmas ietvaros, lai to pierādītu, viņš izdara praktiski neiespējamo. Proti ir nofilmēta kāda epizode, kad viņš 10 reizes pēc kārtas uzmet gaisā monētu un tā nokrīt ar ģērboni uz augšu. 10 reizes pēc kārtas viņš met monētu, katru reizi tā nokrīt ar monētu uz augšu. Tas viss ir nofilmēts vienā kadrā, montāžas nav, monēta ir parasta. Kā viņš kaut ko tādu spēja? Jo iespējamība, pamēģiniet kādreiz pamest monētu tā, lai viņas 10 reizes nokrīt ar ģērbonu uz augšu. Neiespējami. Nav. Viņš pats atklāja noslēpumu. Proti šo epizodi ar monētas mešanu viņi bija filmējuši 9 stundas no vietas. 9 stundas no vietas viņš bija metis gaisā monētu. Un pēc 9 stundām nemitīgi metot šo monētu, vienā reizē beidzot notika, ka monēta patiešām 10 reizes pēc kārtas nokrita ar ģērbonu uz augšu.
kamēr skatītājs redz tikai šo vienu epizodu un neredz kopainu, liekas, ka te ir darīšana ar neparastu cilvēku un ar teju pārdabiskām spējām. Taču patiesībā tā viss ir nejaušību sērija, kas tikai vienā gadījumā īstenojas ar vēlamo rezultātu. Tātad mūsu vērtējums par notiekošo ir atkarīgs no tā, kurā brīdī cilvēks ir pieslēdzies procesam un kurā brīdī viņš ir pievērsis uzmanību notiekošajam. Secinājums – dzīve notiek. Lietas vienkārši notiek. Mums ne līdz galam saprotam, ne līdz galam prognozējam, ne līdz galam kontrolējam. Protams, kaut kādā mērā jā, dzīves laikā mēs taču esam uzkrājuši zinām pieredzi, kas ļauj, piemēram, aptuveni nojaust līdz cilvēku reakciju uz to, ko mēs darām vai sakām. Tur mēs varam mazliet prognozēt. Mēs esam puslīdz izpētījuši fizisko pasauli un apmēram izprotam, kā tā darbojas. Taču aizvien šajā pasaulē ir tādi esības līmeņi un tādi mērogi, kuriem ar savu ierobežoto prātu, ar savu ierobežoto perspektīvu mēs klāt netiekam. Un cik lielā mērā Dievs kontrolē, ietekmē, vada katru esības mazāko vienību, man nav nejausmas. Taču stāsts nav par kontroli. Jautājums ir par spēju uzticēties un paļauties. Paļauties ne jau uz to, ka Dievs izpildīs manas prasības un vēlēšanās, bet gan, ka pat ja nenotiks nekas no tā, ko esmu gribējis, ka dzīve joprojām ir laba un svētīga, jo tās radītājs ir labs un savā labvēlībā ir klātesošs arī manā mikroskopiskajā dzīves fragmentā. Tātad es vēroju dzīvi, es redzu tajā notiekošo. Es apzinos, ka mans prāts ir par mazu, lai aptvertu kopsakarības. Notiekošais drīzāk man atgādina vienkārši nejaušību virkni. Taču ik pa laikam notiek, ka monēta 10 reizes pēc kārtas nokrīt ar ģerbonu uz augšu. Neticami, bet fakts. Tāpat kā neticami ir daudzi citi dzīves notikumi, par kuriem varu tikai priecāties un būt pateicīgs. Taču arī pārējiem, manā skatījumā, netik pozitīviem notikumiem, ir sava vieta. Arī tos es mācos vērot un pieņemt. Jo patiešām no viņa un caur viņu un uz viņu ir viss. Viņam ir gods mūžīgi. Āmen.